Re! Viss ēters ir te! Latvijas valsts piederīgie Kazahstānā pēc iespējas apzināti un neviens palīdzību nav lūdzis. Taču valstī sakari ir traucēti un situācija ir satraucoša. Par notiekošo šajā Centrālā Azijas valstī šokar sazinājāmies ar Latvijas vēstniecības Kazahstānā otro sekretāru Renāru Vildi. Mēs apzinājām visu valsts piederīgos, kuras mums bija informācija un tiešām tie, kuri mēs no rīta sazinājāmies, tie atveicināja, ka viņi ir drošībā un palīdzību viņiem šobrīd nav nepieciešama. Lielākā bēda ir tā, ka Kazahstānā ir ierobežoti sociālai mediji, tāpat arī WhatsApps nedarbojās, un mēs mēģinājām arī caur tiem apzināt, un diemžēl arī tas mums neizdevās, bet tos, kurus mēs apzināt, jā, tiešām apliecināja, ka viņi tas ir drošībā. Šī brīža situācija, es teiktu, ir trauksmaina un satraukta, un kaut kas līdz šim nepieradās manā karjerā, bet es pieļauju, ka kāds cilvēki to citās vienmēr arī piedzīvojuši, bet sākā arī traucēti, nestrādā sociālajā mēdījā, nestrādā Facebooks, nestrādā tā saucamajā arī VPN serveri, ar kuriem mēģināt ir apiet kaut kādus tīklus, bet tas notika ļoti strauji, būtiski vakarā, kaut kādos 6-7, viss momentā tika atslēgts. Un pat interesantāk, ka arī mobili sākari uz ārvalstīm ir traucēti. Mums ir ievērojams problēmas sazināties ar Rīgu, ar piederīgajiem. Par Almatī lidosti, jā, to es uzziņāju no kolēģiem, kad viņi ir ieņemti vai nezinu, kritus, bet ir tā, ka vietējais televīzijas kanāls šo ieņemtu atslūgulos un mēs to neredzu. Līdz ar to arī sociāla mēdīja to nestrādā un es pat teiktu, ka pārsteidzošā kārtā, bet auditorija, kas ir ārpusē, šobrīd tad pārāk informēt par notikumiem, kas ir Kazahstānā, nekā mēs šobrīd iešpusē. Bet, mēs mēģinām arī sekot tiem notikumiem līdz ar visiem citiem kanāliem, kas mums ir pieejami. Bija satraukta ziņas par to, ka Almatā ir izstāvšies nemieri. Ir arī ziņas ir par to, ka ir policija atklājusi ugunas protestētājiem. Ir informācija vai bauma līmenī, ka vismaz viens protestētājs ir nogalināts. Tas arī ir noticis, diemžēl, šodien.